vienkārši katastrofa. Čaļi, profesionāli necienīgi spēle. Es nezinu, jūs paši paskatieties sejums spoguli un padomājat, ko jūs darat. Viena kļūda pēc otras, elementārās situācijās. Saņa, ja tu neesi gatavs, tu neesi uz laukumu, tu paliec ģērbtuvēs. Paliec un atpūties. Tev bumba, vienreiz tu iedoši šitādā augstumā bumba, tas no kājas, otrreiz tava ļēra tur izdomā centrālajā zonā privos, Ženja. Un tā ir tā nekoncentrēšanās, un tā ir tā, tas rādītājs, kas pēc tam mums būs jāķerais galvas, mēs pēc gulpenes spēles sēdēsim ķersimies galvas. Kāpēc mums tur nesanāca vai te nesanāca? То же самое, там мяч в диагональ идет, такое впечатление, что он выдает из Калашникова этот мяч. Не знаю, ты отлетает мяч от груди, ты в ауте, мяч в ауте, все, скорая помощь вызывается. Thank you.
Mēs pieļāvām tik rupjas kļūdas, taktiskas kļūdas, bumbas kontrolas kļūdas, ko nevar attaisnot absolūti ne ar kādu sagurumu. Un kopumā es esmu neapmierināts ar komandas sniegumu un īpaši daudz pozitīvu nekā es nevaru no šīs spēles paņemt. Neapmierināju ne tas sastāvs, kas spēlēja pirmajā puslaikā, ne tas sastāvs, kas spēlēja otrajā puslaikā. Brīžiem radās iespējas, ka vieni, nu, nezinu, kā to var teikt, negribēja, nespēja, un otra nevarēja, nespēja. Kas ir ar Artu Lazdiņu? Arts Lazdiņš ir traumēts. Arts Lazdiņš ir traumēts 3 nedēļas līdz mēnesim. Viņš izlases spēlē Grūzijā notraumējās un prognoz šobrīd 3 nedēļas līdz mēnesim. Paldies! Paldies!